Re, viss ēters ir te! Šobrīd par mācībām un par iedvesmu runāsim. Skolotāji. Skolotāji parāda zināšanas, māca mācīties, kā mēs zinām, gatavo patstāvīgai dzīvei un, protams, kas sniedz iedvesmu, jo tieši iedvesmojošs pedagogs var paveikt vairāk nekā labākās grāmatas kopā ņemtas. Bet kur pašiem pedagogiem smelt iedvesmu sev? Jā, tieši šis ir konferences. Skolotājs ir personība mērķis iedrošināt un iedvesmot skolotājs, kam attālinātais mācību un pārmaiņas izglītībā ikdienu rada daudz izaicinājumu. Ko šogad piedāvās konferences, lai palīdzētu skolotājiem gūt zināšanas un attīstīt savu personību. Tūlīt pārunāsim ar fonda Viegli iniciatīvas izglītība ziedoņa klase vadītāju Elizabeti Pavlovsku un izaugsmes treneru Lindu Saulīti. Labrīt! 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 Konference notiek otro gadu un īstenībā tas viss sakrīt ar šo laiku, ko mēs saucam par īpašo vai par pandēmijas laiku. Vai, nu, epitēti noteikti dažādi varētu būt arī vēlāk. Vai tieši tas arī pamudinājums veidot šādu notikumu, kas runā par iedvesmu skolotājiem? Es teiktu, ka tas bija krietni pirms tam, jo mēs ziedoņu klasi uzsāka darbu ar skolēniem, un līdz ar to mēs ikdienā daudz satikām skolotājus, un es arī pati esmu strādājusi skolā. Un mēs vienā sarunā ar komandu sapratām, ka dažādās citās nozarēs pašizaugsmas konferences, iedvesma, dažādi šādi notikumi ir tāda diezgan zināma lieta, un tas ir pašsaprotami. Bet skolotājiem kaut kā tas vēl nebija izveidots, tāpēc mēs sākām rikmēnešu sarunu vakariem, un nu jau otro gadu, 19. oktobrī, tiksimies konferencē. Noteikti esat daudz skolotāju uzklausījuši, dzirdējuši dažādas idejas un vēlmes. Kas ir tas, kā pedagogiem visvairāk pietrūkst? Man liekas, ka tas ir neizsmeļams resurss. Te varētu runāt par tiešām ļoti, ļoti daudz ko. Tieši tāpēc arī konferences saturs un programma ir ļoti dažādi. Mēs runājam sākot par drosmi, turpinot ar improvizāciju un cieņu un beidzot ar to, kā tad vispār būt Lindas tēma, kā tad būt šajos laikos, šis lielais jautājums. Jā, Linda, varbūt tiešām par jūsu tēmu arī. Kādā griezumā tad uz šo kā dzīvot? Jā. Var paskatīties. Jā, nu jā, par tēmu, kā būt sarežģītos laikos. Un tieši tāpēc arī paldies Elizabetei par aicinājumu. Un tad tēma, kā būt sarežģītos laikos skolotājiem, laikos, kad īstenībā viņiem jābūt visstiprākajiem, laikos, kad jābūt stipriem. Un tēma ir par mūsu iekšējo spēku, jeb iekšējo jaudu. Un kā tad to stiprināt un kā to vispār izprast? Un vissvarīgākais, man liekas, ir tas, ka šis iekšējais spēks vai jauda nav nekas tāds, kas vienam ir vai nē. Tā ir prasme, ko mēs jebkurš varam iemācīties, un tad rīt arī par to, kā tas sastāv un kā mēs katrs varam kļūt spēcīgāk un attiecīgi arī dot citiem šo Nav spēku. Dieviņa dots, tā teikt. Vienam ir un otram nav. Tā nav, tā nav. Nu kā. Var Jā. Tomēr iemācīties? Var. Sataustīt, sačamdīt, uztrenēt. Jā. Angliski tas saucās resilience, latviski ir grūti precīzi pārsūkot, bet tas ir... Saka, ka tā ir viena no būtiskākajām prasmēm jebkuram no mums, un ka tā nosaka mūsu tādu izdošanos, varbūt dažreiz daudz vairāk nekā mūsu profesionālā inteliģence vai citi faktori. Bet cik ir tēmu spektrs plašs? Šajā gadā? Ļoti, ļoti dažāds, jo mēs rītu sākam ar trīs lielām lekcijām, kur runāsim gan par drosmi iet nezināmajā dokumentālais kino režisors Sandijs Simionovs, kuram, man liekas, ir ārkārtīgi liela pieredze par drosmi un došanos nezināmajā, un noteikti var vilkt arī paralēlus skolotāji. Tad satversmes tiesas priekšstādātāji runās par ārkārtīgi aktuālu tēmu, kas ir cieņa pret sevi un apkārtējiem. Protams, būs arī kaut kas mazliet vieglāks, bet kā Baiba citē, viegli, neviegli prātīgi. Līdz ar to par runāšanu dienu, un tad jau dienas otrajā pusē būs darbnīcas gan ar Lindu, gan improvizāciju, gan varbūt tādu mazliet interesantāku tēmu par seksuālu labklājību un dzīves radošumu, kas, respektīvi, tēmu spektrs tiešām ir ļoti, ļoti dažāds. Bet kāda ir norises noteikumi? Tas viss notiek klātienē vai arī attālināti iespējas pieslēgties? Ņemot vērā to, kā mums dzīve šobrīd grozās, tad ierobežotā daudzumā mēs tiksimies kultūras pelī Ziemeļblāzma klātienē, bet protams, ka, kā jau šajā dzīvē, arī viss notiek attālināti, un tiem, kas arī pieteiksies, ja rītdiena ir tomēr rudens brīvlaiks skolotājiem, ir arī darbu laiks, tā kā, ja pieteiksieties attālināti, līdz gada beigām vēl varēs vērot visas šīs iedvesmas lekcijas, un tā kā tiešām skolotājiem noteikti vajag gan prieku, ko noteikti radīs šī konference, un spēku un iedvesmu, kas tiešām lietu noderēs. Dalībnieks, kā jūs samedījāt? Tur jāredz, kurš būs tas iedvesmotājs, kam ir potenciāls. Acu
spīduma kaut kā skatījāties, vai bija sava tāda liste jau aprobēta no pērnā gada varbūt arī? Nu, mēs cenšamies, protams, es teiktu, ka tas ir tāds tēmu virziens, un tās, protams, tas ir balstīts uz sajūtām, un tā kā jūs minējāt, mēs ikdienu satiekam skolotājus, tad mēs, protams, jā, mazliet paspiegojam un aprunājamies skolotājiem, nu, kādas tad tās tēmas ir vajadzīgas, un tā, lai tiešām katram individuāli būtu vērtīgs šis saturs. Linda, noslēgumā ar mazu receptīti varbūt tomēr var to priekšlasību negaidot. Skolotājs pašam vai pašai? Divi bērni, piemēram, tie jāmāca attālinātajā darbā, kādam jādara viss, gatavot reizē prasa pie virtuves galda, kaut kur tur, nezinu, jāgatavo gan ēst, gan mācības, vispār viss sapnicis bērnam vajag iedvesmu. Nu, kā pašam iedvesmoties no tā virtuves ikdienas loka izrauties? Vienā teikumā, bet saka vispār, kad mēs jūtamies harmoniskāki un mazāk piekusuši un atrodam to enerģiju, tad, ja mēs katru dienu kaut vai mazas, bet savā ikdienā ieliekam divas lietas. Vienu, kas sniedz mums gandarījumu sajūtu, un otru, kas sniedz prieku. Mazas, bet klātesošas. Šito mēs pierakstam. Pilīti pa pilītei. Pilīti pa pilītei. Efekts. Liels paldies, ka atnācāt, un lai šī konference ar gandarījumu gan pašiem rīkotājiem, gan, protams, visiem, kas piedalīsies, un es ceru saņems to vajadzīgo. Gos, lai daudz iedvesmas skolotājiem, jo skolotāju un iedvesmu tas ir lieliski kombinācija. Es domāju, mums katram ir bijuši skolotāji, kas atstājuši neizdzēšamu iespaidu, devuši milzīgu iedvesmu, vai ne? Un lai viņu vairāk pēc iespējas. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Elizabete Pavlovska no Fonda Viegli un arī Linda Saulīte, izaugsmes trenere, runājot par jau tātad rīt gaidāmo kultūras pilī Ziemeļblāzmu un arī attālināti. Īpašo konferences skolotājs ir personība jau otro gadu.